Laipni lūgti Tanzānijā. Marafiki no rīta, kad mēs aizgājām brokastīs, kaut ko, protams, mēs nedaudz pafilmējām, nedaudz palidojām ar dronu. Satikām vienu vīrieti, kaut ko viņš smaida ļoti tāds interesants, un beigās viņš pienāk klāt, jautā, ko mēs darām, ko mēs filmējam. Un izrādās, tas ir šīs viesnīcas pats saimnieks. Saimnieks ir no Polijas, un mēs viņu aizrunājāmies tik tālu, kad viņš mūs uzaicināja ciemos uz vienu citu viesnīcu, ko viņš patreiz būvē 20 km tālāk citā pludmalē. Un uzaicināja visu grupu pie viņa ciemos aizbraukt, apstīties to viesnīcu. Bet mums ar Lelu tajā dienā bija jāizvācās no Marafiki un jāievācās atkal bija Pongwe Island, kas ir Margaritas un viņas vīra Amina, tā teikt, viņu viesnīca, viņi tur ir galvenie menedžeri. Un mēs aizvedām savas somas uz to Pongwe Island un pēc tam devāmies ar visu grupu pie poļu ciemos. Aizmugurē ir mūsu viesnīca tagad, kas būs uz 3 naktīm. Vakar, protams, mēs bijām atnākuši, atradām Margaritu, kas mums izlīdzēja atrast tālāk mūsu viesnīcu. Bet vakar mēs bridām diezgan pa ūdeni, tagad to redzēt. Te ne tikai nav ūdens, bet ir pilnīgi sauss. Labdien! Bet mēs atbraucam tikai čemodāns atstāt patreiz. Netraucēsim jūs. Pagaidām. Nu, Ivars draugu baru atrada. Protams, visiem interesē, kā drons lido aizmuka un abagi prom. Sabijās puse. Mazais ar nobijās, prasa uzreiz. Opā. Nu. Pits mazais sev acis ir uzkrāsojis. Kaut ko savilcis, pasties kāds melns. Pirmais, ka mēs nobraucām no lielā ceļa, mēs sapratām, ka esam iebraukuši īstā Āfrikas ciematā, kurā atkal nav ceļi, bet ir vienkārši bedres un ir kaut kādi daudz akmeņu un ir dažādi. Nu, nevarētu to nosaukt, pavisam nevar nosaukt pa ceļiem. You speak English now? No? Okay. How are you? Jumbo! Protams, pēc navigācijas mēs mēģinām vienkārši turēties pie pareizā virziena, bet beigās saprotam, ka esam iebraukuši apmēram tupikā un tālāk mēs netiekam. Pēc tam izlemjam, ka mēs iesim uz okeānu un pa okeānu iesim, cik tālu mums navigācijā rādīs, kur būs punkts, tur iesim meklēt vai bļaustīties un meklēt mūsu draugu Poli. Bet kaut kā sanāca tā, ka navigācija mūs aizveda baigi precīzi. Viņš tieši nāca ārā no sētas un sagaidīja mūs. Hello, welcome to Marafiki Beach Hotel, which is still under construction, but we will soon be ready. In 2-3 months we'll be ready to welcome our guests, first guests. Un tā mums tur tā vairākas stundas mēs pavadījām viesnīcā, mums parādīja gan numuriņus, gan izstāstīja viņš savus plānus nākotnes, gan mēs arī tur papeldējāmies, mēs pabildējāmies, meitenes pagulēja, pasauļojās, mēs ar pašu Poli vēl vairāk aprunājāmies. Īstenībā bija tādas ļoti jaukas 2 vai pat 3 stundas, ko mēs pavadījām. And here we're gonna have a bar and restaurant. Between these palms, gonna be roof and restaurant. So now we are finishing the swimming pool. 3 rooms in each bungalows, 1, 2, 3 upstairs. And here also, so that's later. This is bad? Yes. You will see in the other bungalows, does not look bad. It looks okay. Yes, this is. Cementa, ja? Mhm. Pašu madracu? Jā.
beidzot ir tas, ko mēs gaidījām. Baltās smiltiņas, zili zaļais ūdens. Un šodien ir tiešām tik karsts. Tas ūdens tikko, kur viņš sākās, kur viņš ir balts kopā ar smiltīm sajaucies, viņš ir ļoti silts. Silts, tā tikpat kā vannā. Nu, šeit atveldzēties baigi nevar. Nu, ieejot dziļāk, kaut cik bišķiņi vēsāks ir, bet tāpat viņš ir viss silts. Atveldzējies? Nesanās. Nesanās. Kāds piečurājas ūdeni tik silts. Shower with ocean view. We have a shower here. And we have a glass. You take a shower and you can see the... Pēc šī braucām mājās, un Margarita mums bija ieteikusi vienu interesantu ēstuvi. Saucās White Dream, kurā iebraucām atkal. Pirmais ir, ceļš uz turieni ir, protams, vienkārši fantastisks. Pa tādu ceļu uz restorānu vai uz viesnīcu braukuši mēs neesam nekur Eiropā tādu nav. Ja nu vienīgais kaut kur Latvijā vēl varētu atrast iespējams tādu ceļu, kaut kur garažās. Bet tiešām aizbraucām atkal, sākumā neticējām, ka mēs braucam pa īsto ceļu, bet, protams, piebraucām pie jūras, tur ir atkal ļoti daudz mākslinieki, kas tirgo gleznas. Un pa tām gleznām runā, tad šīs gleznas ir tāds kaut kāds viņu vietējais afrikāņu standarts, ko viņi vienkārši pārzīmē un tirgo pa nelielu naudiņu turistiem. Arī mums ar Leldi ir ideja, ka mēs varētu kādu smuku gleznu nopirkt, aizvest mājās un savā vannas istabā viņu pielikt pie sienas. Bet redzēsim, kā viss vēl izvērtīsies. Šajā pludmalē ir šis restorāns, tepatām pašā okeāna krastā. Esam uzsūtījuši dažādas interesantas lietas. Bet cenas ir ļoti pieņemamas un ļoti interesantas, un izdomājām, ka noteikti mēs šeit vēl kādreiz atgriezīsimies. Jo tiešām, ja skatīties cenas, tad šeit īstenībā ir diezgan lēti salīdzinot ar citām vietām. Un tūlīt šīs cenas mēs jums arī parādīsim. Jā, mēs jau te mielojamies ar gardījiem ēdieniem. Piemēram, šajā restorānā šādi tunču salāti ar svaigu tunci, protams, ne jau konzervētu. Es ceru, ka tāpatām zvejotu maksāja $7 tikai. Un es pat tiešām nedomāju, ka būs tik liela porcija. Un ivaram pizza ar grilētu vistu. Cik maksāja? $14 pizza, dārgāk nekā tunču salāti. Bet viņi ir milzīgi. Jā, un izstāsta garšīgi. Vīna glāze bija $4. Un īstenībā šis restorāns, kur mēs šobrīd atrodamies, ir zolīdākais, ko mēs esam redzējuši gan Stontaunā, gan šeit Zanzibārā. Bet cenas ir vienkārši ļoti pateicīgas. Un Coca-Cola maksā $1. Jā, un mēs jau sarunājām ar pārējiem, ka mēs noteikti nāksim vēlreiz, jo te ēdienkartē bija visāds garšīgs lietas, ko mēs visi gribam pagaršot, bet, protams, vienā reizē to nevar izdarīt. Un tā kā mēs ceram, ka mēs atnāksim vēlreiz. Man ir Kingfish ar sezonas dārzeņiem. Tas maksāja, ja es nemaldos, $10. Man ir svaigi spiestā augļu sula ar mango, ananāsiem un papaju, kas maksāja $4. Un pēc šīm pusdienām mēs aizvedām grupu apakaļ uz viesnīcu un paši devāmies uz Pongu Island, lai baudītu vakaru uz šīs salas, jo
šeit īstenībā ir tā, ka mēs mainām viesnīcu, mēs visu laiku esam skrējienā, mēs nepārtraukti visu gribam redzēt, visur mēs gribam uzspēt. Un tas skrējiens ir tāds, ka mēs tās vietas, kur mēs esam uz vietas, kurās viesnīcās mēs ļoti maz viņas spējam, tā teikt, iepazīt un izbaudīt. Jo mēs pārsvarā esam ārpus tām viesnīcām un ārpus visu laiku esam mašīnā, ekskursijās, kaut kur izbraukumā, bet lai tā pagulētu mierīgi, papeldētos, tas mums tā diezgan īstenībā ļoti reti, kad sanāk. Pats interesantākais ir tas, ka šī viesnīca, Pongve Island, kā jau pēc nosaukuma var saprast, atrodas uz atsevišķas saliņas. Un kā var nokļūt līdz šai viesnīcai? Lūk, šobrīd ir bēgums, tagad varētu nākt ar kājām, bet atkarīgi paisums šeit ir ūdens, un tad vai nu brienām pa ūdeni, vai nu arī var ar to laiviņu atbraukt. Un tagad ejam skatīties mūsu numuriņu. Šis numuriņš ir labākais uz šīs salas, uz Pongve Island. Man pašai baigi interesē, kas tur būs tāds. Ejam skatīties. Wow! Pasties, kas tur. Tādā numuriņā mēs vēl neesam bijuši. Tas ir īsts afrikāņu stils. Tas ir tieši tas, ko mēs gaidījām no Āfrikas. Un, protams, mūsu apartamentu odziņa ir šī vanna ar burvīgu skatu uz okeānu. Un šī vieta nebeidz mūs pārsteigt. Piemēram, šis skapis ir 250 gadu vecs. Protams, restaurēts, bet ar oriģinālām durvīm. Šis skapis ir no Mozambikas. Šie abi krēsli ir darināti no vecām laivām. Un kā jau jūs redzat, var ļoti labi sajust to, kad šis koks ir okeāna glaudīts. Un pie sienas mēs redzam divas lauvas. Šeit ir lauvu mātīte. Un pretējā sienā mēs redzam lauvu tēviņa galvu. Tas simbolizē, ka viņi apsargā šīs gultas gulētājus. Un šī burvīgā gulta ir pa vidu abām lauvu galvām, un tas simbolizējot to, ka šīs lauvas sargā šajā gultā gulētājus. 3 naktis viņi sargās mūs. Un šie stilizētie vannas istabas skapīši ir taisīti no vienas laivas, kas sadalīta uz pusēm. Un šeit es stāvu starp divām masaju skulptūrām. Šī ir sieviete un tas ir vīrietis, un viņi esot atvesti no Kenijas. Un aizmugurē man ir duša. Augšā līdz tropu duša un ir arī parastā duša. Šodien jau ir pievakara, bet ja rīt būs labs laiks, mēs arī varam šeit sauļosimies, atpūtīsimies un dzersim kokteļus. Par cik šajā dienā bija ļoti karsts, mēs, protams, arī papeldējāmies, bet okeānā noteikti nevar atveldzēties, jo arī okeānā ir ļoti silts tas ūdens. Un visu dienu vienkārši sviedri līst, jebko, ko tu dari, visu laiku tu esi nosvīdis, ēdot vai braucot. Labi, ka mašīnā vismaz ir kondicionieris, bet šī bija laikam tāda 5. diena, un šī bija laikam tāda arī tāda lūzuma diena. Man palika uz vakaru pusi, man palika ļoti slikti. Iespējams, ka tas bija kāds karstuma dūriens. Mēs uzfilmējām Pongve Island viesnīcu un 8 es jau aizgāju gulēt. No rīta pamodos, man vēl tāda īsta apetīta nebija, bet pa dienu jau es atdzīvojos un kopš tās reizes vairāk tāda sliktuma nav bijis. Un es ļoti ceru, ka tas bija karstuma dūriens, ka tas nebija nekas cits, bet sajūtas un bija ļoti sliktas, nebija patīkami. Mēs dzīvojām vienkārši fantastiskā vietā ar fantastiskiem skatiem. Lelde visu laiku bildēja un ķēra mērkaķus un dzēra šampanieti vakarā viena pati.
bet es gulēju, jo tiešām patīkami nebija. Bija nenormāli karsts un likās, ja neatradīšu kādu kondicionieru kaut kur, kādā viesnīcā, tad es visdrīzākāk nākošo nakti pavadīšu busā pie ieslēgta kondicioniera. Bet, laikam organisms pierada, svīšana arī ir varbūt nedaudz mazāk nekā pašā sākumā, bet tik un tā ir karsts, ir ļoti, ļoti mītrs, bet organisms ir pie tā pieradis un mēs turpinām savas ekskursiju gaitas. 6. dienā mēs ieplānojām ekskursiju uz Džozani mežu. Tas ir mežs, kur var redzēt sarkanos pērtiķus vai mērkaķus. Šī suga dzīvo tikai šeit, uz šīs salas Zanzibārā un tajā mežā. Un īstenībā tā ekskursija bija diezgan gara, gandrīz visu dienu, jo tur bija vairākas tādas vietas, uz kurien mūs tas gids aizveda. Kas bija ļoti interesanti, ka mēs tikko kā mēs atbraucām uz to mežu, satikām latviešu pāri, kuri arī ceļo pa Tanzāniju un Zanzibāru, un viņi pievienojās mums, vai mēs pievienojāmies viņiem, un kopā visu to dienu pavadījām ekskursijās un pat vakarā pavakariņojām. Šodien mēs esam atbraukuši uz Džozani forestu. Šeit tiešām ir kā riktīgos džungļos. Un ko mēs šeit redzēsim? Mēs šeit redzēsim sarkanos pērtiķus. Un šie pērtiķi dzīvo tikai šeit Zanzibārā un šajā mežā. Šeit nav tikai šī sarkanā pērtiķa suga, bet te mēs arī redzēsim dažādas. Un viņi šeit ir tiešām daudz, mēs jau dzirdam, ka tur viss jau čaba augšā, kur viņi tur dzīvo. Mēs jau satikām viņus jau, ka kāpām ārā, tad viņi jau mums uz mašīnas jumta bija uzlikuši. Tā kā viņi te daudzi, reku viens ir uz jumta tup. Monkey time! Jā. Mums pateica noteikumus, ka mēs nedrīkstam pieskarties mērkaķiem, mēs nedrīkstam barot viņus, mēs nedrīkstam piemēslot mežu. Tas normāli, mēs jau zinām, ka tā nedrīkst. Gids apsolīja, ka man čūskas nekodīšot. Viņas te ir, bet lai neuztraucoties. Kamera. Skaties, redzi, kā viņš? Viņš lapiņu no puses ēdīs, mazulīts. Ņem. Baigi pozē. That's the whole time fighting. That's why you see they have a short tail, you know. Kā tagad pozē? Es varēju jābūt bez darbiem iet tālāk. Jā. Apskatījām vairākās vietās mērkaķus, un tagad gids mūs atveda uz šejieni. Un šeit ir mangrovu purvs vai tā kā mangrovu audze. Izrādās, ka mangrovi ir vienīgie koki, kuri aug jūras ūdenī. Tagad ir bēgums, un tāpēc mēs šobrīd ļoti labi varam redzēt, kādas viņiem tās saknes. Te vienkārši viss pilns ir ar saknēm. Vakarpusē atkal būs paisums, un tad te viss būs, šīs saknes viss būs jūras ūdenī. Un baigi interesanti, te izskatās, liekas, ka tu esi tā kā mežā, te pilns ar krabīšiem ir, bet tas jau nav tā kā mežs, šeit ir ieplūst jūras ūdens. Gids mums ļoti daudz ko pastāstīja par šo mangrovu audzi. Šādas mangrovu audzes ir vairākās vietās uz salas, un cik mēs sapratām no gida, bez šīm audzēm sala neizdzīvotu, jo viņas ir ļoti svarīgas salas ekosistēmai. Tad, kad atplūst ūdens atplūst kopā ar ļoti tūkstošiem, kā lai saka, ūdens dzīvnieku šķirņu. Gan krābīži, gan garneles, gan viss kaut kas cits, zivtiņas, protams. Un ar ūdeni viņas pēc tam ieplūst iekšā atpakaļ okeānā. Un arī mangrovu audze ir tā, kas baro koraļus. Tā kā ieplūst šeit ūdens, un ka viņš iet atpakaļ ar visiem šiem melnajiem dubļiem un dažādām, kā lai saka, augu daļiņām, viņi pabarojot koraļus, un līdz ar to zivīm ir ko ēst. Arī mangrova audze aizsargā salu no dažādām stihijām. Tagad mēs esam atbraukuši uz tādu vietu, kur var redzēt zivis un bruņurupučus. Un šeit mēs tagad esam pie jūras bruņurupučiem.
Viņi ir ļoti skaisti krāsaini, ar raibām galvām. Tādi gan brūni, gan zili. Šajā baseinā esot 17 jūras bruņurupuču. Izrādās jūras bruņurupučiem nav kāju, bet viņiem ir tā kā pleznas, jo viņi jau nedzīvo sauszemē, viņi peld. Un viņi nevarot ievilkt galvu tajā bruņās, kā tie, kas dzīvo uz sauszemes. Un izrādās ir arī atšķirība. Ir jūras bruņurupuči sauc turtles, bet tos, kas dzīvo sauszemē, tortles. Un šajā vietā viņus tā kā izglāb no okeāna. Viņus te paudzē un tad palaiž atpakaļ okeānā. Kāpēc viņus glābi? Jo vietējie iedzīvotāji viņus ķer un vāra zupās. Un tad viņi mēģina tos mazākos šeit atvest. Viņi te dzīvo diezgan ilgu laiku. Un tad, kad jau viņi tādi gudrāki, lielāki un izmanīgāki, tad ielaiž atpakaļ okeānā. Šie jūras bruņurupuči, tieši šī šķirne, kas ir šeit, otri lielākie bruņurupuči pasaulē. Jā, tās ekskursijas pa Džazani mežu bija diezgan garas un interesantas, un bija karsts, protams, kā jau šeit. Un visi bijām saguruši, bet izdomājām, ka mēs aizbrauksim uz netālu esošajām alām, jo tur ir tāds vecāks ūdens, kur varētu nopildēties, atveldzēties. Ivars Icevišs to ļoti gribēja. Tas bija diezgan tuvu, aizbraucām. Un arī tas interesantais fakts, ka tu piebrauc un it kā tāda turisma vieta, bet izskatās, ka tur vienkārši nekā nav. Bet tu samaksā ieeju. Un liekas, kur tā salas tur būs, un tur vispār pēc kā neizskatās, bet pēkšņi aiziet tādas trepes uz leju, un ir smugs zils ūdens, augsts, un tā ala tur ir izrādās tomēr. Bet tas ūdens nebija tik augsts, kā mēs gaidījām, kāds varētu, tā kā arī, ka Latvijā jau būtu alā ūdens, tur būtu ledus augsts ūdens, kurā es, protams, neielīstu. Bet šajā alā tas ūdens bija ļoti forši atsvaidzinoši, bet viņš nebija pārāk augsts, tur pat varēja pavadīt ilgu laiku tajā ūdenī un atveldzēties. Pēc peldes alā braucām atpakaļ uz viesnīcu, jo gribējām paspēt, kamēr vēl tā kā nedaudz gaiši ir, jo mums bija plānā ar viesnīcas darbiniekiem, vietējiem iedzīvotājiem uzfilmēt Jeruzalemes deju, ko mēs arī izdarījām, un sanāca ļoti smuki, jo tieši bija tas brīdis, kad gāja saule lejā un bija bēgums, tieši atkāpās ūdens, un mums tieši bija tā vieta Smilšainā, kur mums to deju uzdejot starp mūsu salu un to sauszemi. Jā, tas viss sanāca beigās ļoti skaisti. Un tad vakarā mēs visa kompānija mūsu viesnīcā smuki pasēdējām, uzēdām nenormāli garšīgas jūras veltes. Bija ļoti foršs vakars. Šovakar vakariņas mēs ēdam šeit mūsu viesnīcā, Palm Bay Island uz salas. Visa grupa kopā. Šodien mēs esam ļoti izsalguši, jo mēs pusdienas vispār neko neesam ēduši un visu dienu esam izbraukājuši ekskursijās. Protams, šādā vietā ir jāizvēlās jūras veltes, un es visus savus 3 ēdienus izvēlējos protams, no jūras veltēm. Man bija krabju zupa, 8-kājas salāti, un tikko man atnesa lobsteri, vienkārši milzīgi. Mūsu meitenes izvēlējušās sev ir milzīgu grill mix plati par $90, kur var nogaršot bezmazai visas iespējamās jūras veltes. Tunčas negaršo pēc tunča, ļoti maigs un garšīgs. Kas ir zivju platē ļoti pats galvenākais? Frī kartupeļi, kas ir ļoti garšīgi viņiem šeit. Vairāk es neesmu ko pagaršojis. Jā, turpinājums sekos. Tuncis ir dievīgs. Tuncis ir vienkārši superīgs. Nākošajā sērijā skatieties
Dodamies uz salas ziemeļiem, kur esot skaistākā Zanzibāras pludmale. Atpūtušies un nopeldējušies šajā pludmalē, izdomājam iebraukt pilsētā, kur Lelde caur automašīnas logu nopērk afrikāņu kleitu. Bet pilsētas centrālās ielas mums paliks atmiņā uz mūžu. Atgriežoties viesnīcā, mēs uzfilmējam interviju ar Margaritu un viņas vīru Aminu, bet jau nākamajā dienā dodamies snorkelēt.